Esmu Edvards Zivtiņš. Kickboks mani aizrauj ar savu dinamiku un disciplīnu. Tas ir ne tikai fiziski izaicinošs, bet tas prasa arī garīgo izturību un mentālu briedumu. Jo kopš bērnības nodarbojos ar sportu, taču salīdzinoši nesen startēju arī kickboksā. Un jau esmu piedalījies un arī ieguvis dažādas panākumus vairākās sacensībās. Regulāri treniņi liek pārbaudīt savas spējas un robežas, uzņemties vadību, kļūdīties, mēģināt, arī riskēt. Tas ne tikai fiziski, bet arī garīgi palīdz noturēt stingru stāju un mugurkaulu. Un trenē arī vīrišķības elementus, kā piemēram paškontroli vai celties un iet darīt, pat tad, kad negribas. Manuprāt, ir svarīgi saprast, ka panākumi ir īslaicīgi un nav atkarīgi tikai no manis. Saprast, ka es neesmu visu centrā. Panākumus nosaka tas, kas mūs ir radījis. Manas garīgās mājas ir Rīgas Matei draudz, un esmu sapratis, ka Dievs aicina ik katru vīrieti attīstīt sevi fiziski un garīgi. Vīrietim ir jābūt par piemēru savā ģimenē, kopienā un valstī. Es gribu turpināt augt un attīstīties. Un iedrošināt to arī citus. Mana sirds deg par pusaudžiem un jauniešiem, kuriem nav iespējas un apstākļi, lai nodarbotos ar sportu. Man ir sapnis izveidot vietu, kur ik viens jaunietis būtu gaidīts, kur tiktu nodrošināt kvalitatīvu treniņi un ekipējums. Tādējādi veicinot fizisko un garīgu briedumu ikvienam, kurš ir gatavs tiekties pēc augstiem mērķiem, uzņemties atbildību un mainīt mūsdienās raksturīgo vājā vīrieša tēlu. Es vēlos, lai Dievs lieto mani. Visas manas uzvaras, panākumi un pārdrošākie sapņi, lai ir par liecību viņa darbam un viņa godam.